Tautas sportā šoreiz turpinām prātīgas sportošanas tēmu. Man šajā ziemā ir iedalīta distanču slēpotāja loma. Pagājušo nedēļu Reinis Ošinieks stāstīja par nūjotājiem, bet šodien mēs kopā ar Raimondu vairāk parunāsim par demokrātiskāko no sporta veidām. Kāds tas ir, Raimond? Skriešana! Tieši tā! Tautas sports negrasās nostāties opozīcijā sabiedrības skriešanas aktivitātēm. Vienlaikus, pirms uzsākam skriet, savā ķermenī ir jāieklausās. Ja mēs runājam par to, ka tagad cilvēki pārsvarā, kad braucam mašīnā, vairāk sēž pie datoru, pie televizoru, pie kompjuteru, pie spēlēm, datorspēlēm, tad praktiski viņiem šī fiziskā aktivitāte, kas nostiprināt dziļo muguras muskulatūru, kas nostiprināt ieguviņu stāvokli, tā praktiski nav. Lai to stiprinātu, nepieciešams regulārs treniņš vēdera un muguras muskulatūrai. Protams, ja skrienot vai pēc tam nejūta diskomfortu, tad jāturpina. Tiesa, jāspēj sevi atturēt no liekiem varoņdarbiem. Ja sen nav sportots, tad sāc kaut ar 10-15 minūšu skrējienu un pie sava plāna turies. To vajag izdomāt jau sākumā, kad es skriešu šodien tik un tik, un lai tur vai kas, es apstājos, izlokos, un varbūt es rūpīgāk izlokos, ja man ir sajūta, kad vēl paliek spēku pāri, bet labāk ir sākt mierīgāk. Un šos tempu kāpinājumus, teiksim, ja mēs varbūt neņemam katru treniņu, bet ņemam kaut kādu nedēļas apjomu, un tad nākamās nedēļas apjomu, mums nevajadzētu kāpināt vairāk par 10%. Ja esi nolēmis, ka skriešana vai kāds cits izturības sporta veids kļūs par regulāru nodarbi, tad savu spēku un sirds kontrolei noteikti noderēs pulsometrs. Konkrēti mērķi sasniegšanai organismam jāstrādā attiecīgā režīmā. Un par šitādu tempu, droši vien, kā mēs tagad skrienam, arī nav jākaunās. Galīgi nē. Par šādu tempu galīgi nav jākaunās, jo tas ir tas grūtākais – iemācīties skriet lēni. Tas nebūtu nav, kā lai saka, vieglāk nekā skriet ātri. Tas ir salīdzinoši grūti mēģināt sev noturēt grožos un pieņemsim panākt to, ka tu stundu var noskriet ar vidējo pulsu mazliet virs 130. Un tas ir tāds, kā lai saka, ļoti svarīgi īpaši tiem cilvēkiem, kur ar skriešanas palīdzību grib pieregulēt svaru, jo organisms mums ir ierīkots tā, ka tauku dedzināšana tā intensīvāk sākās tikai pēc 40-45 minūtēm apmēram. Un turpinās pie šiem zemiem pulsiem. Sportojot vai uzsākot sportot sevi ir jāiepazīst. Jāapzinās savas spēcīgās un vājās vietas. Un tas ir interesanti. Ja kaut kas rada diskomfortu, tad atbildes ir jāmeklē, nevis jāpiever acis. Davids Arņšanēts, Normuņa Čirkste, LTV Tautas sports.